Re, viss ēters ir te! Laura un viņas dēls Edgars ir Kīvas kultūras darbinieki. Mamma strādā Kīvas drāmas un komēdijas teātrī, bet dēls ir komponists. Kara pirmajā rītā Edgars pamodies no sprādzieniem, taču nolēmis vēl pagaidīt rītu un mammu nemodināt. Šobrīd viņi abi patvērumu no kara skartās Kīvas atraduši Edgara tēva dzimtenē Latvijā. Ar Vilcānu ģimeni tikās Tīna Sidoroviča. Dēls pirmajā mirklī nolēmis nevis bēgt no kara šausmām, bet vēl izgulēties, laikam tāpēc, ka viņam ir latviešu asinis. Ar smaidu nosaka Laura. Lidmašīna stuvu jau ļoti lidoja un bija nepatīkami. Mēs pagrabā katram gadījumam sanesām siltas mantas. Es taču esmu latvietis. Un, ja es paliktu, tad, protams, nebūtu jēgas nekādas vienkārši sēdēt mājās. Pēc tam, kad savās mājās viņi sagaidīja vecmāmu un draugu no Kīvas, saprata, ka nav jēgas gaidīt. Draugs bijis uzstājīgs. Viņam izdzīvošanas instinkti ļoti labi strādāja, jo viņš uz mums spieda un teica, ka vajag ātrāk braukt, būs tikai sliktāk. Braucam tagad, braucam. Mājās palika viss, pilnīgi viss. Tikai džins un viens džemperis. Līdz pat 9 gadu vecumam Edgars mācījies Rīgas doma kora skolā, bet pēc tam pārcēlies ar mammu uz Kijivu. Skaidrs, ka vienīgā vieta, kur bēgt no kara, bija Latvija pie draugiem Liepājā. Viņi raudāja vairāk nekā mēs. Ja mums nebija laika raudāt, mēs nevarējām raudāt. Katru stundu saņēmām ziņu, kur esat, vai esat uz robežas. Būtībā visi mūsu Latvijas draugi veda mūsu visu ceļu kā sargeņģeļi. Sakarus ar savējiem draugiem, kas nakšņo bumbu patvērtnēs un metro stacijās, viņi uztur regulāri. Tomēr ar katru dienu Kīvā palikušajiem draugiem esot grūtāk tikt prom. Pat ne tikai fiziski, jo ir bīstami, bet arī morāli sevi piespiest. Neskatoties uz to, ka ir bīstami, cilvēks jau pierod pie tām skaņām. Laura piebilst, ka cilvēki jau pēc skaņas atpazīstot, kas tas ir, kas skan, vai ukraiņu vai ienaidnieku raidīts šāviens. Viņi zināja, kur ir mūsējie, kur ienaidnieki. Lauras vecmāmiņa savulaik kā balerīna dejojusi uz lielā teātra skatuves Maskavā un joprojām Krievijā palikuši daudz radu, kas no viņiem tagad atteikušies. Priecājos, ka vecmāmiņas vairs nav. Viņa nespētu pārdzīvot to, ka no mums atteikušies visi Krievijas. Rādi. Viņi apgalvo, ka mēs paši sev uzbrukam. Viņiem tā gribas ticēt, jā, tā ir vieglāk. Tas, ka netic saviem radiem, bet tic Krievijas prezidentam, ir vēl viena šo sāpju puse, uzsver Laura. Jau nedēļu mamma ar dēlu dzīvo Latvijā, cerot atgriezties. Nezinām, kāds šodien datums, bet zinām, kura kara diena šodien ir. Šodien ir 9. Kara diena, mēs dzīvojam ar šo atskaiti. Man telefonā ir daudz ieplānoto darbu. Tie vairs nav aktuāli, bet es tos neizdzēšu, jo tā ir mana saite ar savu valsti. Ir cerība ļoti liela, ka tomēr kaut kādā tuvākajā laikā situācija uzlabosies. Gribas palīdzēt visu to atbūvēt un palīdzēt kaut kā attīstīties tagad jaunajai Ukrainai. Par to ir ļoti grūti domāt, jo īstenībā negribas. Sarunājamies tieši gājiena dienā Rīgā. Abi kijevieši atzīst, ka atbalstam Ukrainai citviet pasaulē ir liela nozīme, jo krievu sakāmvārds vēsta ūdens deldē akmeni. Ja tā visa nebūtu, mums Ukrainiem kļūtu daudz grūtāk. Gan uz sirds, gan spēka būtu mazāk. Tīna Sidoroviča, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.